1847. Gadā valodnieks Juris Bārs, no kura dzimšanas pagājušā gadā pagāja 200 gadu, bija ieteicis lietot latviešu rakstos latviešu burtus veco burtu vietā. 1847. Gadā. Viņš ieteica arī vāciskos burtu savienojumus aizstāt ar citiem, piemēram, SCH, vietā, kas apzīmē Š, rakstīt S burtu ar kādu zīmītu virsū, tāpat pats skaņu. Garuma apzīmēšana nelietot H burtu blakus tam, bet rakstīt virsū garuma zīmē, un vēl citas lietas bija. Šos Bāra priešlikumus sāka realizēt pirmais Juris Alonāns 1858. Gadā savās dziesmiņās. Bet toreiz grūtības sagādāja nauda, lai jaunos burtus iegādātos, nopirktu un viss tās papildu zīmes vajadzētu daudz naudas. Juris Alonāns toreiz bija tikai tāpats universitātes students, un viņam izdevās nopirkt burtus vienas lappuses salikšanai. Un 1858. Gadā viņa dziesmiņās tikai viena lappuse ir ar latviešu burtiem un daļēji ar šiem Bāra priekšlikumiem, jo visam naudas nepietika. Līdzīgi veicās ar visiem citiem latviešiem, ko katrs varēja nopirkt, tā arī iespieda. Valdemārs, ko uzskata par jaunatviešu vadoni, ko viņš pamatoti, prasīja jauno rakstību lietot cik tik vien iespējams, bet arī paša Valdemāra 300 stāstos nebija iespējams naudas trūkuma dēļ to ievērot. Valdemārs arī prasīja izveidot tādu latviešu rakstību un arī, kas atbilst latviešu valodas īpatnībām, un arī pašā latviešu valodā, ko mēs runājam, atbrīvoties no visām nevajadzīgajām vāciskajām ietekmēm un veidot latviskus vārdus. Nu, pirmais to sāka darīt Juris Alonāns dziesmiņās un arī savos rakstos, kur viņam kādi četri pavisam izvirzīja dažus pamatprincipus. Viens no Alonāna izvirzītajiem pamatprincipiem ir tāds, ka latviešu valodā pārņemot no citām valodām vārdus, tie ir jāraksta pēc tādiem pašiem rakstības paņēmieniem, ar tādiem pašiem burtiem, ar tādām pašām papildu zīmēm, kā latviešu valodas vārdi. Nav vajadzīgas dažādas rakstības viena latviešu vārdiem, otrs svešvārdiem, trešā uzvārdiem, ceturtā vietvārdiem un tā tālāk. Un šo Alonāna principu atbalstīja visi jaunatvieši. Šo Alonāna principu atbalstīja 1876. Gada Rīgas Latviešu biedrības parakstības komisija. Lai gan Rīgas Latviešu biedrības 876. Gada parakstības komisijas lēmums arī bija visai ierobežots. Vajadzēja ņemt vērā iespējas iegādāties burtus, un no daudziem labiem ieteikumiem šajā priekšlikumā bija atkāpes, piemēram, garuma zīmju lietošanā. Un citur arī vēl. Šo 876. Gada Latviešu biedrības lēmumu, ko sāka realizēt Rīgas Latviešu biedrību un citu izdevumu, pārtrauca pārkrievošana un aizliekums lietot latviešu burtus Cariskajā Krievijā. Un jāpiebilst vēl tā, ka šajā pārkrievošanas laikā izauga latviešu kultūras darbinieku paaudze. Mūsu literatūras klasiķi šajā laikā sāk publicēties Blaumanis, Aspazija, Rainis, Skalbe, Jaunsudrabiņš, Plūdonis, Brigadēra un visi citi. Šajā laikā izauga arī profesionāli latviešu valodnieki Kārlis Mīlenbachs un Josevišķi Jānis Enzelīns, kuri arī šajā laikā sāk publicēties un nāca klajā ļoti svarīgi viņu darbi. Un aizteicoties mazliet priekšā, man gribētos teikt, ka ar Enzelīna vārdu nesaraujami saistās gan latviešu valodas izveide, kopšana, tapšana pa literāru valodu un arī latviešu rakstības izveide. Par to neviens nešaubījās līdz 1948. Gadam, lai gan bija dažādas diskusijas. Enzelīns ir publicējis kādus 500 darbus, pavisam 300 lielāki grāmatas, lielie raksti, kādi 200 mazāki rakstiņi ir.
Mēs paņēmām no šiem 300 lielākiem rakstiem dalīs tikai 3. 1923. Gadā vācu valodā Heidelbergā Endvins publicē latviešu otru gramatiku, latviešu gramatiku. Šī gramatika iznāca vienlaikus arī Rīgā, tai pašā gadā. Ar tādu pašu nosaukumu tikai Heidelbergas vietā rakstīt Rīgu. Un mazliet citāds ir iesējums tam Rīgas izdevumam. Citādi teksts ir gluži tāds pats. Šī grāmata ir fundamentāls latviešu valodas pētījums. Tajā ir runa par latviešu literāro valodu, tajā ir runa par latviešu literāras valodas vēsturi, kā tā izveidojusies, tajā ir runa par latviešu izloksnēm, un tajā ir arī latviešu valodas salīdzinājumi ar tuvākajiem radu valodām, ar lēšu, ar senprūšu, un ar tālākajiem indoeiropiešu valodām, ar latviešu, grieķu, gotu, sanskritu un daudzām citām. Tā kā universāla gramatika. 1951. Gadā šī gramatika tika izdota latviskā dažiem papildinājumiem. Ļoti svarīgs darbs ir Endziliena latviešu valodas skaņas no formas, kas iznāca 1938. Gadā. Var teikt tā, ka šī latviešu valodas skaņas no formas ir studentiem domāts izdevums. Šī 23. Gada gramatika ir zinātniekiem domāta. To ir viss sīkumi ar ļoti precīzām norādēm, no kurienes ņemts kāds citāts, kāds autors, kāds publicēts, izlošanas visas nosauktas un tā tālāk. Šī lapusē arī ir tādas precīzas norādes, bet materiāls ir daudz šaurāks, tik cik nepieciešams pēc augstskolu programmas. Tad, kad bija iznākusi šī Endzelīna latviešu valodas gramatika 1923. Gadā, Endzelīns tūlīt ķērās pie latviešu valodas vārnīcas klājalaišanas. Šo vārnīcu bija iesācis rakstīt Kārlis Milenbachs, bet 1916. Gadā viņš bija miris Pirmā pasaules kara laikā. Un 23. Gadā Endzelīns sāka izdot Milenbacha vārnīcu. No visam iznāca 6 šādas grāmatas. Te jūs redzat 4. Sījumu, kurš iznāca 1932. Gadā. Pēc tam, kad bija iznākušie 4 pamatsējumi tā sauktiem, sāka iznākt papildu sējumu. Un 1938. Un 1946. Gadā iznāca 2 papildu sējumi. Milenbacha sāktā un Endzelīna pabeigtā latviešu valodas vārnīca ir lielākā latviešu valodas vārnīca līdz pat šim laikam. Tajā ir apmēram 120 tūkstoši latviešu valodas vārdu. Tajā ir skaidrota šo vārdu rašanās, vai vārds ir mantots latviešu valodā, jeb vai tas ir aizgūts no kādas citas valodas. Ja mantots, tad ir norādīts, ar kādām citu valodu vārdiem latviešu valodas vārdi saskana. Ja aizgūst, tad norādīts, no kuras valodas tas aizgūts un kā tas citā valodā skana. Šajā valodā ir ļoti precīzas norādes. Neviens piemērs nav glābs no gaisa. Visi ir pamatot literatūrā. Un norādīti arī ir avoti, literārie avoti, no kurienes ņemts un kurā gadā tas avots ir. Sējuma beigās ir ļoti plaši rādītāji, kurā ir parādīti visi šie literatūras avoti. Ar gada skaļiem, kad publicēt, tā kā pēc šās vārnītes var uzzināt, kad literatūrā kāds vārds pirmoreiz latviski ir parādījies. Padomju laikā izdeva citu vārnītes, kas nosaukta par latviešu literārās valodas vārnītes 10 sējumos. Un tajā bija paredzēta 80 tūkstoši vārdu, un 80 tūkstoši vārdu tajā arī apmēram ir. Bet šī padomju laikā izdotā latviešu literārās valodas vārnīca ir tāda, ko īsti par literāru nevar uzskatīt. Tajā ir ierakstīti ļoti daudzi tādi vārdi, ko patiesībā nevajadzētu lietot un no kuriem vajadzētu vairīties. Daļai tas jau tā bija vārnīcas publicēšanas laikā, bet jau vairāk vēl tagad. Un īpaši tāpēc, ka tie 10 tūkstoši krievu valodas atdarinājumu, no kuriem cietēts vairīties šajā literārās
piediņā sasaka. Valodas vārdniecās visi ieglietoti, kā labi latviešu valodas vārdi. Ja jums šī vārdniece ir, tad jums to lietojot vajadzētu ņemt Konstantīna Karuļa atsauksmē minēto kritiku. Proti, ka šajā vārdniecā ir milzīgs politisks un ideoloģisks piesārņojums. Un tur ir salikti iekšā tādi vārdi, kam būtu laika vieta patiesībā komunistu partijas vēsturē. Ar vārdu nozīmes ir tuvinātas krievu valodai. Un, ja latviešu valodā kaut kas ar krievu valodu nesaskanēja, tad tur tieši prāti piedomāti klāt tādi vārdi un tādas nozīmes, kuriem nemaz nav literāru piemēru. Ar to visu Konstantīns Karolis savu atsauksmi norādījis. Šo vārdnīcu gan varētu izmantot, lai rādītu, kā padome laikā latviešu valodai piesārņota. Pirms diviem gadiem iznāca šāda grāmata latviešu valoda 15 neatkarības gados. Šeit nav nosaukta ne Endzelīna gramatika, ne Mīlenbacha vārdnīca, un pat tā padomu laika izdotā literārās valodas vārdnīca nav pieminēta šajā grāmatā nemaz. Jo viņi nav ņēmuši nevienu piemēru no tās padomu laika izdotās literārās valodas vārdnīcas, lai parādītu, ka latviešu valoda piesārņojusies. Ir tieši prāt nav ņēmuši. No Endzelīna darbiem šajā grāmatā ir minēta vienīgi māziņa skolām domāta gramatika, bet nav minēta šī lielā gramatika, nav minētas latviešu valodas formas, nav minētas arī citas lielās Endzelīna publikācijas, neviena. Lai gan šim Endzelīna publikācijām ir nozīme arī tagad, joprojām. Es vēl gribētu nosaukt dažādus autorus, kas ir darbojušies komisijās. Nu, 908. gadā bija Mīlenbachs un Endzelīns galvenie, tur bija vēl arī kādi citi. 1924. un 25. gadā komisijā strādāja vēl šādi cilvēki. Ausijs, Blese, Cīrulis, Kauliņš, Klaustiņš, Krūza, Plāķis, Šmits, Straubergs, Zalīte, Virietis, Pētera Zalīte, Ozoliņš un, protams, Endzelīns. 1935. Gadā Latviešu valodas kratuves komisijā darbojās Anna Ābele, Blese, Hausenberga Šturma, Rūķe, Tihauskis un, protams, arī Endzelīns. Nu, jūs redzat, Endzelīns darbojas visās komisijās, gan 908. Gadā, gan 924. 5. gan arī pēc 1935. Gada. Vēl tur bijušas pa strapam ar citas mazākas komisijas un lēmumi. Nu, varētu teikt arī tā, ka tagadējais latviešu rakstības veidošanā ir nozīme visiem šiem darbiniekiem. Varētu pieminēt arī 20. Gadu Latvijas izglītības ministriju un valdības lēmumus. 1920. Gadā Latvijas valdības lēmumu, 98. Gada izstrādāto latviešu rakstību apstiprināja pa oficiālu rakstību. Un šo 20. Gada valdības lēmumu ir parakstījis tā laika ministru prezidents Kārlis Ulmanis un valodnieks izglītības ministrs Juris Plāķis. Abi divi padomu laikā represēti aizsūtīti uz Austriju un tur gājuši bojā gan viens gan otrs. 20. Gados izglītības ministrs pēc Plāķa strādāja arī Rainis. Viņš kategoriski arī prasīja jaunu autogrāfiju mācīt skolās. Un savus kopotos rakstus dzīvi un darbi 1925. Gadā, kad izdzīja pagodu Raiņa 70. Gadu jubilēja, Rainis kategoriski prasīja spies jaunā rakstībā. Ne visi latvieši rakstnieki toreiz tarīkojās. Daži pieņēma gan latviešu burtus savās publikācijās, bet palika pie veciem rakstības paņēmieniem, daži pat pie veciem burtiem palika. Ļoti svarīgs jautājums latviešu valodā rakstos ir garumu apzīmēšana svešvārdos. Nu, jūs zināt, kā pašlaik svešvārdos rakstība un izruna stipri atšķiras. Jo padomju laikā izveidojās tāda rakstība ar 46. Un 57. Gada padomju valdības lēmumiem, ka var rakstīt tikai vienu garumzīmi svešvārdos un palaikam tajā vietā, kur krievvalodā ir uzsvars. Nu, divi uzsvari krievvalodā nekur nav. Tāpēc divas garumzīmes pēc šās rakstības nevar būt. Nu, sakiet, kā jūs runājat? Āfrika, un laikam jūs runājat visi āfrikāņi.
bet tā nav brīva rakstīt pēc šiem lēmumiem. Jāraksta ir Āfrika, bet jāraksta afrikāņi. Lai gan vairums runājam afrikāņi. Un tāpat ar visiem citiem gadījumiem. Nu, latviešu valodā, piemēram, sākam īpašības vārdu tīri, tīrs, ar garu ī, darbības vārds tīrīt, ar diviem gariem patskaņiem, nevis tirīt. Un tīrītājs ir ar trim gariem patskaņiem, nevis tirītājs. Bet mums tāt jāraksta Āfrika un afrikāņi, tāpat it kā būtu bijis tirīt un tirītājs. Tātad svešvārdu rakstībā padomu laikā ieviesti pavisam citi principi nekā latviešu valodas vārdu rakstīšanā. Pilnīgi atkāpjoties no Alonā izvirzītajiem principiem, atkāpjoties no Rīgas Latviešu biedrības 876. un 1908. gada principiem, nemaz nerunāt par padomu laikā nopeltajiem pirmās Latvijas valdības lēmumu 1920. gadā lietot rakstos latviešu rakstību. Nu, gluži tāpat kā Āfrika un afrikāņi, mums vajadzētu runāt ķīmija, to tagad rīkstam, un arī ķīmikālijas arī ievajadzētu, bet nav brīvi rakstīt. Rakstam ķīmikālijas, nes tāpat runāju nepareizi. Tāpat materiāls agaru ārā, tagad runājam rakstam, un jā, ir svešāds materializācija, tad vajadzētu būt diviem gariem, bet nav brīvi to pirmo garu arakstīt. Rakstām materializācija. Populārs rakstām ar garu A un ar runājumu, bet popularitāte nav brīvi pirmo garu arakstīt, jo krilodā to nav uzsvara. Briesmīgs latviešu valodas kropļojums, milzīgs latviešu valodas tuvinājums krievu valodai. Es nezinu nevienu citu valodu, kurai būtu pareizrakstība pielāgota pie kādas citas pie tam okupētāju valsts valodas. Tagad pēc neatkarības atjaunošanas, ka pagājušajiem 15, nu jādos vairāk gadi, iti nekas nav darīts, lai mūsu rakstību sakārtotu. Es esmu publicējis kādas 10 rakstus dažādās vietās, un esmu viņam aiznesis, lai ņem tos vērā un piespiešu un spriežu un kaut ko lemj. Man teica tā, lai es uzrakstotu iesniegumu, ka tas esot jāapspriež un tā viņa lemšot, bet man jau bija pilnīgi skaidrs, ka tā lemšana būs absolūti negatīva un nav vērts ar to pūlēties. Gluži tāpat kā mūsu Nacionālais simfoniskais orķestris savās koncertu afišās bija uzrakstījis vārdu simfonija ar garmzīmu zo. Kas notika? Bija ieradies kaut kāds darbinieks no valsts valodas centra un uzlicis simfoniskajiem orķestriem par to 100 latu naudas sodu. Par šo muļķīgo lēmumu ļoti priecājās integrācijas lietu ministrs Kastēns, kas arī tagad valdībā joprojām ir, un ārkārtīgi priecājās, ka šis briesmīgais valodas kropļojums esot novērsts, ko jūs domājat. Lūk, tādā veidā mums notiek valodas sakārtošana tagad. Tur, kur kāds ir kaut ko centies darīt, tam uzliek sodu. Divskaņi. Tā kā divskaņi krievodā nav, tā latviešu valodā centās to skaitu samazināt. 1974. gadā labs grieķu valodas pratējs Abrams Feldhūns izdevas ar grieķu īpašu vārdu pareizrakstības grāmatiņu latviešu valodā. Ne padome laikā, ne tagad to neņem vērā, iti nemaz. Raksta sengrieķu un visus citus īpašu vārdus ar patskaņiem, tā kā krievu valodā. Nu, ja krievu valodā tur ir patskaņi, tas ir normāli saprotams, jo krievu valodā taču divu skaņu nav, nu kā lai viņi gan citādi rīkojas. Bet kāpēc mums jārīkojas pēc krievu paroga, ja mums ir divu skaņi tāpat kā senajiem grieķiem un nebūtu nekādas vajadzības pielāgoties, un tomēr tas tagad darīs līdz šim laikam. Par briesmīgi, kaitīgi nezinu, kāpēc tiek uzskatīts divu skaņas EU, par kura esamību latviešu valodā jau ir rakstījis Juris Alunāns, par kura esamību latviešu valodā rakstīts šajā Enzelīna gramatikā, arī latviešu izdevumā ir rakstīts par šo divu skaņu EU. 1959. Gadā padomu laikā izdotajā zināt akadēmijas gramatika arī rakstīts, ka divu skaņas EU ir. Un tomēr tagad ir ļaudis, kur apgalvo, ka divu skaņu EU latviešu valodā nesot. Un visus vārdus, kuros ir divu skaņas EU, pārtaisa kaut kā citādi, vai ne par divu skaņu EI vai kaut kā citādi. 2007. Gadā iznāca sengrieķu latviešu īpašu vārdu Vārnīca, kuras autors ir Vecvagars. Viņa šās Vārnīcas ievadā ir rakstīts kāds ļoti interesants teikums, un tas ir tāds.
iebildumu cēlājiem par nelatvisko EU un tā lietojuma nepieņemamību latviešu valodā. Vispirms būtu vēlams pamatot līdzskaņa F dabisko latviskumu. Nu, ļoti pareizi. F ir pieņemts, tas esot latvisks, to tagad drīkst, bet divskanis EU ne. Laikam paši latviešu valodā, tas ir dažās vārdos tev sev un citos. Endzelīnam gramatikas pirmais izdevums bija rakstīts vācu valodā. Kāpēc vācu valodā? Tāpēc, ka vārnīcas rakstīšanas laikā un ar izdošanas laikā vācu valoda bija zinātnē pasaules valoda. Un Endzelīns vēlējās ar šo gramatiku padarīt latviešu valodu pasaules zinātnē vairāk pieejamu, nekā tas bijis līdz tam. Un šo mērķi viņš patiešām sasniedza. Par Endzelīnu īpašās gramatikas dēļ ārzemju valodnieki ir izteikušies ārkārtīgi pozitīvi. Es nolasīšu dažus ārzemju valodnieku citātus, ko viņi raksta par Endzelīnu. Itāliešu valodnieks Giacomo De Voto ir rakstījis tā Endzelīnam. Jūsu Slavu Baltoetīdes, Slavu Baltoetīdes ir Endzelīna 96. Gadā publicēts plašs darbs par Slavu un Baltu valodu radniecību. Jūsu latviešu gramatika, tas ir šī, jūsu Milenbachu vārnīca, tas ir šī, ko es jums te rādīju, lūk šī, un paliek starp pašiem pamatīgākajiem pētījumu līdzekļiem ikvienam, kas nodarbojas ar lingvistiku un indoeiropiešu senatni. Zviedru valodnieks Rihards Ekbloms raksta tā. Es pateicos jums, tas Endzelīnam, par visu, ko jūs man esat mācījis. Es pateicos jums par laimīgajām dienām 1926. Gadā, kad mēs kopā Maiera Stokholmas fonētikas laboratorijā pētījām jūsu intonācijas, un rezultāti bija man ļoti svarīgi. Viljams Metjūs, angļu valodnieks. Šim latviešu valodas fonēmu sistēmas pētījumu Metjūs rakstīja latviešu skaņām. Leksikas un gramatikas materiālu esmu galvenokārt smēlies no Kārļa Milenbacha un Jāņa Endzelīna vākumiem, kā arī no Riharda Ekbloma latviešu intonācijām, par ko iepriekš te bija runa. Somu valodnieks Nīminens raksta tā. Kad es saņēmu aicinājumu ar nelielu apcerējumu piedalīties jums viltītā rakstu krājumā, secināju, ka daru to ar vislielāko prieku, lai ar to dotu jums pateicības zīmi, jo esmu jums parādā par gadu desmitiem ilgu palīdzību. Un šādus citātus varat lasīt vēl ļoti daudz. Ja tie jūs interesē, jūs varat paņemt 1959. Tā iznākušo rakstu krājumu, kas veltīts Endzelīna 80 gadu jubilēji, un tur šie citāti visi un vēl arī citi. Es gribētu pieminēt arī, kādi apbalvojumi ir Endzelīna un kādi pagodinājumi. Endzelīns ir saņēmis Vācu akadēmijas Humbolta medaļu. 1926. Gadā viņam piešķirta triju zvaigžņu ordeņu trešā šķira. 1938. Gadā Endzelīnam ir piešķirta Tēvzemes balva. Endzelīnam dažādā balvojuma pat Ļeņina prēmija ir piešķirta padomju laikā, bet diezgan dīvaini. Apbalvojumi gan ir piešķirti, bet Endzelīna darbība ir nostumta un nobīdīta galā. Endzelīna gramatika netiek pieminēta lūk šajā pašā izdomā. Ir tīdams tā, ka tie nebūtu nekādas nozīmes. Endzelīna rakstība tiek absolūti ignorēta. Un pat nerunā par to, ka vajadzētu kaut ko sakot. Tā kā tie padomju laika apbalvojumi ir tīri mānīgi. Es vēl gribētu pieminēt arī, ko Endzelīns ir ievēlēts kādās ārzemju biedrībās un par ko. Viņš ir Krievijas zinātņu akadēmijas korespondētāja loceklis. Jauno carlēkiem. Zviedrijas zinātņu akadēmijas, Holandas zinātņu akadēmijas, Čehu zinātņu mākslas akadēmijas, Prāgas zinātņu biedrības, ārējais biedrs. Viņš ir Getingenas, Karaļaučs,
Helsinku Sumugru biedrības korespondētājs biedrs. Viņš ir Upsalas un Kaunas universitātes goda doktors, Amerikas lingvistikas biedrības, Lietuju zinātņu biedrības, Rīgas vēsturnieku un senas pētītāju biedrības goda biedrs. Pavisam 12. Mums nav neviena otra zinātnieka, kam būtu šādi pagodinājumi. Bet lūk, šajā grāmatā Enzelīnu pat faktiski nepieminu. Un šajā grāmatā ir rakstīts 399. lapusē, ka Enzelīna normas par rakstību, kas ir redzama šeit lielajā gramatikā un kas populāri izskatītas viņa mazajā grāmatiņā dažādas vārdas kļūdas, esot spēkā tikai labajā papusē pašreiz. Šajā grāmatā 390. lapusē ir rakstīts, ka vārdi ka un kad neesot jāšķir. Un latviešu valodā esot tieksme vārdus, kuri beidzoties ar patskani, noslēgta līdzskani. Un tāpēc ka vietā esot jāsaka kad. Un tā raksta neviens cits kā Weisbergs, kas ir mūsu valsts valodas aģentūras vadītājs. Šī grāmatā. Nu, ja tā būtu bijis, tad jau mums nebūtu vairs tagad neviena vārda, kas ar patskanu beidzis. Visu būtu beigās tikai līdzskaņa. Tā būtu roka vietā rokada vai rokaba vai kaut kas cits un māju vietā ar kaut kas cits, bet tā taču nav. Šajā grāmatā ir it kā nosodīts akadēmiķis Mārs un viņa aplamā mācība pa valodu, ka valoda esot šķiriska parādība. Ir nosodīts, bet nav minēts itī neviens piemērs. No saprotams. Ka nav minēts tāpēc, ka maristiskā attieksme pret latviešu valodu un pret Enzelīnu turpinās arī tagad, joprojām līdz šeit pat dienai. Šajā grāmatā latviešu valodu 15. grāmatas ir rakstīts arī tā, ka tagad ir esot vērojams arhaizējošs purismas, kas izpaužas dilbijīgā attieksmē pret dažu valodnieku, īpaši Enzelīna visai seniem novecojušiem uzstādījumiem. Šajā grāmatā arī rakstīts, ka esot vērojams ksenofobiskas purismas par angļu valodas lielo ietekmi, kas esot ļoti vēlama. Šajā grāmatā autors ir rakstījis, tātad viss šīs lietas. Viņš ir publicējis arī citos izdevumos. Arī tādā izdevumā, kas saucas purismis un latviešu valoda. Un tu viņš raksta tā. Daudzas Enzelīna nostādnes ir samērā viegli atspēkojamas, un pat Enzelīna darbības laikā ne visi tās pieņēma un atbalstīja. To redzam laikabiedra Pētera Ķiķaukas grāmatā piezīmes par dažiem latviešu valodas labojumiem, kurā viņš argumentēti atspēko Enzelīna iebildumus pret vairākiem praksē lietotiem vārdiem un izteicieniem. Tātad Weisbergam liekas Ķiķauka pieņemams, bet Enzelīns nepieņemams. Ķiķaukas argumenti viņam liekas pieņemami, Enzelīna argumenti ne. Nu, Ķiķauka arī valodnieks ir. Viņam sava nopelna, piemēram, ir valodas jautājuma kārtošanām, Anša Gulbja izdotāja Latviešu kolonizācijas vārnācā. Bet viņš ir arī publicējušos pašu grāmatiņas, grāmatiņu par Latviešu valodu, piezīmi Latviešu valodu, kas ir visiem muļķīgs izdevums. Un to neviens laika viens nopietni neņem vērā. Bet lūk, tagad Andrijs Weisbergs to cildina un Enzelīnu viņš nopeļ. Nu, jūs redzat, kāda attieksme mūsu tādējiem valodniekiem un kāda ir ārzem valodnieka attieksme pret Enzelīnu. Latvijas radio bija tāds raidījums dzīves ziņa. Tajā runāja par latviešu valodu dažādos pagastos. Un mēģināja iestāstīt, ka latviešu izloksnēs esot ļoti ieviesušie šādi latviski vārdi. Kloze, šlipste, ērberģis, ankambaris, porūzis, drebūzis.
tos bija radio darbinieci pateikusi vienai Vestienas sielai priekšā, un tad tā tur ar tos atkārtoja. Un tad jau prasīja, ko tas dreipūzes nozīmējot. Nu, tas ir nācis šis vārds no vācodas, dreiphaus nozīmē siltumnīca. Un tā Vestieniešu sieva neseņēmusi attiecīgus norādījumus, paskaidroja, ka dreipūzes esot raciņu drejāšanas vieta. Šajā pašā raidījumā arī tika piedāvēta Sendzelīnam tādas aplamības, kā neiedzīgu vādu darināšana. Un šī radio darbiniece jautāja, uz kurienes tad tā sieva sēžot. No viņa sēžot uz sola viņa atbildi. Un tad tā darbiniece pūlējās, kā mēs sola vietā gribēju pateikt, lai pasaka tā vestinietu vādu padirsenis. Un kā nu šo vādu bija kaut kā tu izspiedusi, tāda lielu prieku paziņoja, re, kāds aplams Endzelīna darinājums šeit tiek lietots. Lai gan Endzelīns tādu darinājumu neesmu lietojis. Nu, vispār vērojami tieksme visās malās, visur, kur tik vien iespējams, visas aplamības piedēvēt Endzelīnam. Lai gan tās nemaz nav. 2007. Gada žurnāla Karoks 4. Numurā laikam kāds seksuāla filozofs raksta tā. Latviešu valodā klīst Endzelīna rēks kombinācijā ar sakāpinātām bailēm no sava latviskuma vai nevainības zaudēšanas. Ir iznākuši trīs sējumi grāmatai, ko sauc par Latvijas enciklopēdiju, un to laidos klājā Belkoņa izdevniecība. Tur par latviešu valodu ir rakstīts, bet nav minēta ne šī Endzelīna gramatikas vācu izdevums, latviešu izdevums, neviens. Pieminēta gan ir Endzelīna skolas gramatika tā mazā, bet šī lielā nav. Mums darbojas milzīgs daudzums visādu iestāžu, kam vajadzētu rūpēties par latviešu valodu un par pārkļošanas novēršanu un par rakstības uzlabošanu. Es jums nosaukšu, kāda šīs komisijas pašlaik ir vesels 12. Valsts valodas komisija, Izglītības un zinātnes ministrijā darbojas Valsts valodas politikas centrs, Latviešu valodas apguves valsts aģentūra, Valsts valodas aģentūra, Tūkošanas un terminoloģijas centrs, Valsts valodas centrs. Un tajā ir Valsts valodas prakses atestācijas centrs. Valsts valodas inspekcija, Latviešu valodas ekspertu komisija, Vietvārdu apakškomisija, Latgaliešu ortografijas komisija, Zinātņu akadēmijas terminoloģijas komisija un Universitātes aģentūra Latviešu valodas institūts. 12 gabalas. Bija, ko tad viņas ir darījušas? Manuprāt, neko nopietni nav izdarījušas, kas bet vairāk ņemās. Nu, galvenais viņa izdevums ir šī grāmata. Nopēcēt un izlasēt, kas tur rakstīts. Šajā grāmatā ir gan socioloģiski pētījumi, cik daudz latviešu runā latviski, cik daudz runā krieviski, cik daudz krievu runā latviski, cik daudz nerunā. Kādi tur ir tie runātāju skaits dažādos Latvijas novados šo ziņu? Pasniegšanā šī grāmata var kādam noderēt un interesēt, bet par pašu latviešu valodu šeit materiāli ir ārkārtīgi maz. Te ir runa arī par latviešu valodas normēšanu, attīstību pēdējais laikus, bet šī nodaļa ir visai slikta. Nu, te ir redzama arī kāda karte. Zaļā krāsā ir to, kur runa latviešu valodu pārsvarā, sakrnā, kur ir pārsvarā krievu valoda redzama. Nu, tas te ir dienvidu Latgalē. Arī lielākais pilsētas, jūs saka, nāk krāsa pārsvarā. Ko te var redzēt? Te ir ievietotas divas kartes, kur ir redzama latviešu valodas lietošana līdz 40. Gadam, ar visu abrēniklāti piezīmēts un tagadējā. Jūs redzat, ka saknās krāsas tagad ir daudz vairāk nekā šeit. Loži, nāk. Nu, šis ziņas ir ņemtas no savukārt Ilmāra meža grāmatas, kas jau ir publicēta iepriekš, un šīs kartes nekāds šīs grāmatas autora jauneklājums nav. Padomju laikā izdeva Endzelīna darba izlasi 4 sējumā 6 grāmatās. Bet šī
šīs grāmatas, šie seši sējumi ir ļoti grūti izmantojami, jo padomju laikā neizdeva un arī tagad nav izdevuši rādītāju, kur sameklē dažādus vārdus un dažādas pārdības, par ko ir runa. Lietuvieši arī izdeva savu lielā valodnieka būgas rakstu tādā pašā veidā, bet viņi izdevuši vesel bija sējuma rādītāju, ko visu viegli atrast. Mums nav izdots šāds rādītājs Enzelīna izlase, un neviens netais varstu darīt. Laikam tieši prātu, lai nevarētu sameklēt Enzelīna darbos, ko viņš par kādu jautājumu imitēcis. Es negribētu teikt, ka visi, kas nodarbojas ar latviešu valodas jautājumiem un kas strādā šais komisijas, ir tādi, kas nekur neder. Dažs arī ir izteicies gluži prātīgi. Viens tāds ir valodas inspektors Antons Kursītis. Laikraksta Latvijas avīze 2006. gada 4. decembra numurā viņš raksta tā. Par šīm 12 komisijām, ko es jums nosaucu. Daudzās valodas komisijas pret valsts valodu izturas formāli. Tās gan it kā pētīja latviešu valodu, un šādā garā var pētīt vēl bez rezultātiem 100 gadus. Arī padomju laikā pētīja valodu visi augstā līmenī, bet tas netraucēja visās jomās, izņemot ģimeni un lauksainiecību, valdīt krievu valodai. Tagad situācija mākslīgi tiek veidota līdzīgi. Paņemiet Latvijas avies 2006. gada 4. decembrī to izlasīt. Un tur ir ļoti plaši, kuras viņš raksta, ko vēl citi briesmīgi teikumi ir iekšā. Bet viņi, kuras ietam, ir pilnīgi taisnība. Tā tas ir. Tas attiec ar šo garumzīmi, ko es jau pieminēju. Jāsāk gan tā, ka ir daži cilvēki, kuri tomēr sajēdz, ka tas O ir vajadzīgs. Nu pat pēdējā mājas viesa numurā ir publicēts kāds raksts un ir minēts kāds cilvēks, kura uzvārdā ir garais O un ir četras reizes. Šis vācijas pieci visu garumzīmi, pēdējā numurā. Tas ir Vilipsons. Raksta par kādu Vilipsonu. Un uz hoju garumzīmi, pēdējā mājas viesa numurā. Droši vien vēl kaut kuri, bet es jau neesmu visus tos pamanījis. Tā, ka ir tādi ļaudis, kas acīm redzot saprot, kā vajadzētu darīt un par ko vajadzētu īkoties. Un kur nebaidās no tās 100 lat notas soda. No simfoniskais orķestris savas afišēs vairs neliek to, jo nekāds bagātnieks jau tas nav. Un nevar atļauties tādas lietas. Ja esat lasījuši uzmanīgi laikrakstu dienu, varbūt esat pamanījuši, ka pagājušā gada 27. maijā ir publicēts diezgan plašs mans raksts Krišāņa Valdemāra noliktais termiņš ir beidzies, kurā Krišānas Valdemārs pareģo, ka latviešu valodu pastāvjuši apmēram 150 gadu. Nu, to viņš teica 19. gadsimta beigās. Nu, šie 150 gadi gandrīz ir pagājuši. Un no mums pašiem atkarīgs, vai šie latviešu valoda pastāvēs vai nepastāvēs, un kā tā turpmāk būs. Ja mums būs tādi valodas komisija darbinieki, kādi līdz šim, un kāds šis Vaisbergs, par ko es te pieminēju, tā nekas labs nav gaidāms. Enzelins Rusveris, ka latviešu valoda ir nevien sazināšanās līdzeklis, bet ar liela kultūras vērtība. Ar šo 10 000 krievu valodas atdarinājumu ieviešanu, mūsu valodā kultūras vērtība ir stipri zaudējusi savu vērtību. Un tas pats attiec ar daudziem citiem gadījumiem. Tā, ka mums vajadzētu šo kultūras vērtību aizsargāt un saglabāt, cik vien tas mūsu spēkos. Bet mūsu spēki, diemžēl, nav pārāk stipri pašreizējā situācijā. Nu, paldies! Nu, lūdzu, jautē, lūdzu. Man būtu tāds lomu gribētu noskaidrot. Ir tās burti vācu valodā, igaunu valodā un citās valodās kā ö-ü vai ö-ü. Kā Enzelīnis uz to, ka viņš skatīs, piemēram, gēte, mēs sakam gēte, bet to vācēts nespratīs, ja mēs esam gēte. Enzelīnis bija par to. Un arī vēl padomju laikā 1959. gada viņš rakstījis, ka latviešu valodā
ü un ö būtu vēlami, īpaši presumā rakstīšanai. Un Endzelīna izdotajā Milenbachu vārnīcā tā arī ir darīts. Jūs redzat? Mühlenbach, latviešu lodas vārnīca, odiem punktiem virsū. Bet Endzelīns arī neiebilda, ja kāds šos ü un ö nekādi nevar izrunāt, ka ü vietā var runāt i un ö vietā var runāt e. Tā kā Endzelīns bija šai ziņā ļoti demokratiski, viņš pieļāva dažādas iespējas. Un demokrātija valodā ir diezgan laba lieta, un paralēlu divējādu izrunas iespēju pieļaušana ir, manuprāt, ļoti laba lieta. Man liekas, ka nekādi nebūs iespējams panākt tā, ka, ja grib valodā kaut ko mainīt, tad nu pāris dienas runāsim otrādi un rakstīsim otrādi, nekā bija līdz tam. Tā notika padomu laikā 46. Gadā, kad sagrāva Endzelīna veidoto rakstību, un ka atmeta vienā dienā garumzīmes svešvārdus, atmeta divus skaņus un daudz ko citu atmeta. Mēs tā nerīkosimies, tā kā jādod ir divjādas iespējas, un tā būtu jārunā. Pie tam tāds patskanis, ka ö ir ne tikai igauņu valodā un vācu valodā, bet tas ir arī ungāru valodā, ir angļu valodā, gēl, piemēram, ar tādu pašu skaņu un vēl citās valodās tas ir. Lūdzu, droši. Paldies. Vārds Eiropa. Mēs, sīgājies, mēs runājam Eiropa, Eiropa, Eiropa. Un tagad mēs esam diskusiju par to eiroviešanu un gribu un Eiropas komisijas spieda, lai mēs lietotu euro. Un tieši tas būtu, izmantos tas euro. Ja? Bet es esmu pamanījis arī tomēr Latvijas laikgrāmatās, varbūt arī sanākās, ka šur tur esmu pamanījis latviešu valodā raksta euro. Senos laikos, ja? Jā. Tā kā, varbūt, kā tad ir tomēr pareizi latviski rakstīt euro? Vai Eiropu vai Eiropu? Nu, euro, naudas vienības nosaukums un Eiropa, kontinenta apzīmējums, tomēr ir dažādas lietas, lai gan šiem vārdiem savstarpēji sakars. Vārds Eiropa ar E ir rakstīts jau vecās Stendera augstās gudības grāmatā, 18. Gadsimtā. Un šā vārda izruna ar E ir tik tālu nostiprinājusies, ka pat Endzelīns ir teicis un arī runājis, un tas magnofoni ir rakstīts, mēs varētu šeit paklausīt, es jau būtu tāda iespēja, ka vispār divskanis E latviešu valodā ļoti vēlams, Bet vārdā Eiropa, kas pazīstams jau sen, tātad vairāk nekā 200 gadus, var runāt ej un nevinnam, nenāk prātā, ne arī pašam Endzelīnam prasīt, lai Eiropas vietā runāt Eiropa. Bet citādi ir to naudas vienības nosaukumu. Naudas vienība tomēr ir oficiāla lieta, pa kuru jāraksta dažādos dokumentos, un Eiropas Savienībā būtu vēlams visur lietot vienādu rakstījumu veidu un arī vienādu runu pēc iespējas. Bet Eiropas Savienība ir bijušai ziņā visai piekāpīga un prasījusi, lai pirmie trīs burti būtu visur vienādi, tātad E, U un R. Pārējās tālākās skaņas katra valodā pielikt pēc savas galotnes klāt. Nu, tā ir dalījuši arī lietuvieši, piemēram, lietuviešiem ir euras. Šī vienība, eur viņam palicis, viņi pielikuši savu galotni aiz klāt. Igauņiem arī divas skaņas E ir, un viņiem nekas no klāt jāliek, viņam galotas nav, viņiem ir eur. Nu, mums varēja būt eurs. Nu, bet tā kā mums sadeguši uzskata divskani eju pa tādu briesmoni, kas tā kā kāda sārga ir, tad tur kāds divas gadus strīdējās šīs 12 komisijas, un strīdējās, kā mēs laiks pagāja, un tas eiro nu ir ieviesies laikam. Nu, nav gan pagājuši ne 100, ne 200 gadus, es domāju, ka kaut ko darīt vēl varētu. Bet uz Eiropas Savienības naudas zīmēm taču rakstīts ir euru. Nu, kā mēs to runāsim? Es domāju, ka nebūtu ko baidīties, tāpat kā no garā O, tāpat nebūtu ko baidīties no šā E. Un nebūtu tāpat, ko baidīties no pesistrāta un feidija, un nebūtu vajadzīgs ne pesistrāts, ne fidijas. Un arī šis eite nebūtu obligāts bijis. Vēl jau kaut ko var darīt pie tam, vai mūsu valstī jau šī naudas vienība vēl nemaz neieviesta, un Dievs to zina, ka to ieviesīs vēl. Bet galvenais ir tas, ka neviens neko negrib darīt. Darbojas pretī visam tam. Lūdzu, jā. Paldies par iniciālo priekšnesību. Man būtu divi jautājumi. Pirmkārt, ir diezgan ērti, ka drīz visi novēlt uz
Padomju Savienība, bet tas, ka kaut kas ir noticis Padomju Savienības laikā, nenozīmē, ka tas nebūtu noticis arī citādi. Lūk, tajās pašās latviešu valodas skaņās un formās ir minēts, ka mīkstais R lielākajā daļā izlokšņu jau ir atmirs, un viņš ir saglabāts tikai literārajā valodā. Tātad, cik daudz no šīm te izmaiņām, kuras jūs minējāt, cik mēs varam teikt, viņas tik tiešām ir padomju varas ļaunie darbi, un cik no viņām būtu radušās valodas attīstības gaitā, arī tad, ja nebūtu bijis Padomju Savienības. Un otrs jautājums? Un otrs bija, pat labi, protams, ir ļoti svarīgi arī pareizi atveidot grieķu īpašvārds un tam līdzīgi, taču iespējams, ka mūsdienu valodā daudz svarīgāk būtu nevis grieķu īpašvārdu, kuris tik bieži vairs tomēr nelieto, bet gan daudzi jauni vārdi, daudzām jaunām reālajām, pēc ir pavisam nesen parādījušās, un kurām aizgūva vāra, kurām nosaukumi ir aizgūta tikai un vienīgi no angļu valodas. Piemēram, rīz datortehnika, lūk, iespējams, tam būtu jāpievērš vairāk uzmanības, jo grieķu īpašvārdi mums jau ir, bet lūk, tos svešvārdus, kaut kādīgi latviskot, tas būtu daudz svarīgāk vai nodarīgāk ilgākam laikam. Paldies! Nu, tā mīkst vēr. Endzēns raksta tā, ka viņš nevienam neuzspiež runāt mīksto R, ja kāds to nepar ko nevar izrunāt. Un taisnība ir arī tā, ka mīksto R runā Kurzemnieku vidējiem vecākā paudze un runā Valkas, Valmieras un Cēras rajonā. Citur mīksto R vairs nerunā. Bet ir palikušas mīkstā R lietošanas sekas valodā. Proti, mīkstā R priekšā arī tur, kur to nerunā, tomēr ir šaurais E. Un, ja rakstīja mīksto R, tas balstīja pareizi šaurā E lietošana. Un tā kā šīs ir valodas sistēmas jautājums, Endzelins uzskatīja par iespējamu šo mīksto R paturēt arī rakstos. Nu, daži kurzavnieki prasīja lietot mīksto R ar citos vārdos, kur valodas sistēma to neprasa, piemēram, grjāvis, grjūti, grjaut un tam līdzīgos vārdos, to Endzelins to neprasīja rakstīt. Bet trūka valodas sistēma to prasa lietu vārdos tādos kā brālis, māris, brāļa, mārja, vai ne, tur tas mīkstais arī ir. Es negribētu teikt, ka tā ir padomju kaut kāda īpaša ietekme. Galvenais ir šī marra attieksme, lai būtu kaut kas citādi, nekā bija pirms tam kapitalistiskā vai buržāskā iekārtā. Un mūsu mārīs ir 46. gadā tā arī staisīja, ka metlaukāša mikstu ir tāpēc, lai būtu citādi, nekā bija buržāskā iekārtā. Lai gan bija viens mēģinājums ar buržāskā iekārtā 38. gadā izmest laukā mikstu R. Un uz pusgadu izdevās arī izmest. Un tad šo izmetēju padomju laikā sauca par fašistu. Kablesa un Tentelis esot fašisti un esot sabojuši to rakstību. Bet paši ievieš 46. gada tieši tādu pašu rakstību, un to nu pa fašistisku es nesaucu. Tā, ka nekāds jāks tu nebija. Tagad par to otru jautājumu par īpašvārdiem. Protams, seno grieķu īpašvārdu jau ir mūsu valodā vajadzīgs lietot samērā maz, un ir ļoti svarīgi visi citi īpašvārdi. Un arī datortehnikā tāpat ir. Un jūs droši vien zināt, ka ar datortehniku ir arī kaut kas domāts. Un nu, jau 10 gadi pagājuši, kopš izdotie datortehnikas termini vārnīca latviešiem valodā, kur tie angliski termini visi latviskoti. Bet es gan šaubos, vai šie latviskojumi ieviesīsies, lai gan tie paši par sevi ir labi. Bet kāpēc neieviesīsies? Tāpēc, ka datortehnika ir lietot jau daudzus gadu desmitus, un angļu terminoloģija tur ir ieviesusies. Un es šaubos, cik daudz būs to, kas pārņems to jauno terminoloģiju, kas tur ir vārnīcā ierakstīta pirms 10 gadiem. Tas ir apmēram tāpat, kā bija mēģinājumi svešvārdus aizstāt latviskiem vārdiem arī tādos gadījumos, ka svešādi jau bija sen ieviesušies. Nu, jūs zināt, kas ir hipotenūze, kas ir katete, kas ir diagonāle. Bija mēģinājumi kādreiz hipotenūzes vietā teikt iešķērsi, katets vietā stāmala, un
slīpmala tur kaut otra, tās tiestūra mala. Ja kāds labs ieteikums, lai citās labs būtu, parādās pārāk vēlu un ir nostiprinājusi aizgumus, tad no šā aizgumi ļoti grūti tikt vaļā. Nu, atkarīgs no jaunākās paudzes, kā tā rīkosies, ja datortehnika jaunā paudze lietos latviskā terminoloģija, tad varbūt pēc gadiem 10-20 nostiprināsies. Ar vienu dienu vai ar 10 gadiem ir atsimredzot pamaz. Vajadzīgs ir ilgāks laiks, jo angliskā datortehnikas terminoloģija pie mums ir pazīstama jau kādu pusgadsimtu, vismaz daļēji. Bet ir taču arī tā, ka datortehnika un visa tā pārējā lieta, kas ar datoriem saistīta, padomju laikā tika uzskatīta par buržāzisku viltu zinātni, tāpat kā ģenētika un daudz citas lietas. Un jūs varat aiziet uz universitātes skaitļošanas centra muzeju, Raiņa Bulvāri 29, un tur jums to pastāstīs un izstāstīs īkumu smalki, kas lepni strādāja datoriem pagrīdē, baidoties, ka tiek nesiem par to briesmīgu sodu. Literatūras nekādas nebija, ne krieviski, ne latviski, un tāpēc zināts angļu terminoloģija. Tā kā šie vēsturiski apstākļi bijuši tādi, kas šo latviskās terminoloģijas ieviešanu datortehnikai pilnīgi novērsuši. Nu, nevar jau neko pārnest šiem datortehnikas lietotājiem, viņi jau nebija nekādu valodnieki, un tāds ir pašlaizējais stāvoklis. Protams, būtu labi, ja daudz sešādu vietā būtu bijuši latvisku vārdu. Man liekas, ka visiem nožēlojami. Jā, tagad mēs lietojam visādus angļu vārdus, kur tiem nav nekādas vajadzības, kā mēs sākām, piemēram, biroja vieta viena sešāda vieta otra, biroja vieta ofija skatam, ja profits lietojam peļņas vietā, ja establishments lietojam iekārtojam vietu un daudz citus tādus. Tas ir pēc cits jautājums. Nebūtu jācīnās pret svešvārdiem tādos gadījumos, kad mūsu valodā pašiem nekā nav, ko likt vietā. Krišānis barons 19. Gadsimta vidu latviešu valdī ieviesa apmēram 1000 svešvārdu. Mēs tos izstāt lietojam – geogrāfija, fizika, ķīmija, astronomija un tā tālāk. Ja mūsu valodā jau ir vārds, tad ievies tā vietā svešvārdu, nav nekāds īpašs vajadzības. Un tas tika valoda piesāņa un padara nesaprotam. Kopš 19. Gadsimta vidus latvieši paši sāka kārtot latviešu valodas un rakstības jautājumus. 1878. Gadā Rīgas latviešu biedrība izveidoja pareizrakstības komisiju, kas pieņēma lēmumu par latviešu valodas pareizrakstību, izmantojot daudz jaunlatviešu ieteikumu. Šīs latviešu valodas un tautas pūles saglabāt savu identitāti pārtrauc Krievijā pastāvošā pakļauto tautu pārkrievošana. 19. Gadsimta 80. Gada beigās Krievijas impērijā tika aizliegts lietot latīņu burtus. Bija atļauta tikai kirilice. Tāpēc šodien pat ļoti tālu no krieviskuma stāvošas tautas, kā tatāri, turkmēņi, kirgīzi, uzbeki, tadžiki un citi, izmanto rakstībā kirilicu. Pārkrievošana turpinās gadsimtiem ilgi, un tās uzņemtais kurs nemainās. Mainās tikai taktika virzībai uz to. Tikai pēc 1905. Gada revolūcijas, 1908. Gadā bija iespējams atsākt darbu pie latviešu valodas pareizrakstības izstrādes. Rīgas latviešu biedrībā izveidoja otru latviešu valodas pareizrakstības komisiju. To vadīja Kārlis Mīlenbachs, un tās darbā piedalījās Jānis Enzelīns un citi valodnieki. Šī komisija pieņēma latviešu rakstības nosacījumus, un tā izdevās panākt, ka sāka izdot grāmatas jaunajā latviešu rakstībā. Šo rakstību mācīja arī latviešu skolās. Jo stingrāk nostiprinājās latviešu rakstība, un jo vairāk latviski iznāca grāmatas, jo asāk varēja izjust nepieciešamību ieviest kārtības svešvārdu izmantošanā. Jo dzīvē ienāca tehnoloģijas un dažādas tehniskas lietas, kurām nebija latvisku nosaukumu un apzīmējumu. Svešvārdu rakstības sakārtošanai Latvijas izglītības ministrija izveidoja pareizrakstības komisiju, kura darbojās divus gadus – 1924. Un 1925. Gadā. 1926. Gadā komisija izdeva svešvārdu vārdnīcu. 1935. Gadā nodibināja latviešu valodas krātuvi. Vienlaicīgi darbojās arī pareizrakstības komisija. Un gan latviešu valodas krātuvas, gan pareizrakstības komisijas darba rezultātā 1942. Gadā pirmajā izdevumā un 1944. Gadā otrā izdevumā iznāca latviešu pareizrakstības vārdnīca.
Ar šo brīdi bija noslēdzies darbs, kuru 19. Gadsimtā sāk jaunlatvieši. Jūras Alunāns, Krišāns Valdemārs, Krišāns Barons, Atis Kronvalds. To turpināja noslēdz Kārlis Mīlenbaks un Jānis Enzelīns. Mūsu rakstība kļuva par vienu no labākajām pasaulē. Tā labi saskanēja ar izrunu, ļāva iekļaut mūsu valodā nepieciešamos aizguvumus no citām valodām. Šo latviešu identitātes nostiprināšanu varmācīgi pārtrauca PSRS okupācija, kura turpināja Krievijas impērijas sākto pakļauto tautu pārkrievošanu, jo cilvēks bez senču mantojuma un tautiskās identitātes ir veiksmīgāk izmantojams un paverdzināms. Latviešu valodas pārveidošana sākās ar Latvijas pirmo okupāciju 1940. Gadā. 1940. Gada 14. septembra pavēlē Izglītības tautas komisārs pavēlēja visos žīdu skolu nosaukumos vārdu žīds turpmāk atvietot ar vārdu ebrejs. Lai latviešus pārveidot par latviski runājošiem kosmopolītiem, 1948. Gadā okupētajā Latvijā ieviesa nezinātniskus uzskatus par latviešu valodu. Šo viltus mācību bija radījis Marrs un to sauca viņa vārdā par marrismu. Marrismus uzskatīja par nederīgu un kaitīgu brīvajam padomju latvietim buržuāzisko valodu un pareizrakstību. Pareizi latviešu valodu uzturēja ilgi pēc brīvu valsts un tāpēc tā bija jāizskauž. Jauno padomju latvietu veidoja, tuvinot latviešu valodu krievu valodai. Šī mērķa sasniegšanai Viļa Lāča padomju Latvijas valdība izdeva rīkojumu par latviešu valodas pareizrakstības mājiņu pēc marristu ieteikumiem un padomju valdības rīkojumiem. No latviešu pareizrakstības izņēma mīksto R. Pat krieviem tas ir saglabājies. Tas radīja aplamības, jo mīkstinot vai nemīkstinot burtu R ir iespējams mainīt vārda nozīmi, piemēram, asaru ezers. Vai tas ir ezers, koš pieraudāts ar asarām, vai ezers, kurā dzīvo zīvis? Mīkstais R maina šī ezera nosaukuma nozīmi. Ja nosaukums ir asaru, tas nozīmē pieraudāts. Ja asariu, tā tad tāds, kurā dzīvo zīvis asari. Teikumā, kas ar manu tēvzemi, vārdā ar mīkstais R maina teikuma jēgu. Ja ir rakstīts, kas ar manu tēvzemi, tas nozīmē, kas ir noticis ar manu tēvzemi. Bet ja ir rakstīts, kas ar manu tēvzemi, jāsaprot, ka ar ārklu ar tēvzemi. Rakstot vai nerakstot mīksto R, vārdā gars mainās tā jēga. Gars nozīmē, ka runa ir par ko garīgu, un garš nozīmē kādu garjuma mēru. Piemēram, gara gaita un garja gaita. Pirmajā gadījumā runājam par kādas iešanas, gājienas, svētceļojuma garīgumu, bet otrā gadījumā par ejamā ceļa garumu. Krūzes dzejolī agrais arājas ir šādas rindas. Kā gadiem āru, es tā āru, un lauks liek pilnām vārpām līkt, lai zeltā pārvērst varu varu, kā gadiem āru, es tā āru. Vienā gadījumā cietais R nozīmē, ka runa ir par pagātni, otrā gadījumā, ka runa ir par tagadni, bet otrajā reizē cietais R norādus to, ka runa ir par kādu darbību un varēšanu, bet mīkstais R norādus to, ka domāts ir metāls, varš. Ja gadījumā ar mīksto R mēs intuitīvi, kaut rakstām vienā zinām, kurā vārdā kāds R izrunājums, tad ar O ir daudz grūtāk. Tika aizliegta garā O lietošana. Ar vienu burtu O padomju latviešu rakstībā apzīmē trīs skaņas – īso O, garo O un divu skaņu O. Šis ir viens no latviešu rakstības lielākajiem kropļojumiem, un tādēļ rodas daudzi pārpratumi. Burts O mūsu rakstos ir nepieciešams tāpat kā citi garie patskaņi. Īsais O un garais O ir tikai svešvārtos, bet latviešu valodā ir divu skaņas O. Piemēram, svešvārdā oktobris sākumā ir īsais O, vārda vidū garais O, bet latviešu vārdā ozols ir divskanis O. Divskani O raksta ar burtu O. Kaut vēl zinām, kā turpmāk minētie vārdi jāizrunā, bieži tos jau runājam nepareizi, piemēram, vārdos code, dole, ēdole, grostona, madona, okte, pope, roja. Uzvārdos brodelis, graudonis, plūdons, rozītis. Tika samazināta divskaņu lietošana latviešu valodā. Tos neizņēma pavisam tāpēc, ka latviešu valoda bez divskaņiem nav iespējama. Toties tos, pieskaņojoties krievu valodai, svešvārdos aizstāja ar patskaņiem. Un tā latviešu valodā svešvārdos divskaņu vietā ieviesa patskaņus, bet divskaņu EU aizliedz. Piemēram, līdz 1948. Gadam rakstījām un runājām paidagogs, aigejs, feidīs, pleura, peisistrāts, bet mums pavēlēja atdarināt krievu valodu – pedagogs, egejs, fidīs, pleira, pisistrāts.
Šāda latviski nepareiza izruna sākumā izraisīja pat smieklus. Bet šodien krievu valodas ietekmē esam ar to tā saraduši, ka dzirdot pareizu latvisku izrunu smejamies, neapzinoties, ka apsmējam paši sevi. Vienīgais, par ko šeit var smieties, ir pašu muļķība un verdziskā iztapība. 1957. gadā padomi Latvijas valdība izdeva rīkojumu CH un H rakstos apzīmēt ar vienu burtu H. Ir aplams viedoklis, ka redzot kopā rakstītus CH burtus, tie abi ir jāizrunā. Pat mūsu mazizglītotie senči, zemnieki šīs skaņas labi prata atšķirt. Arī šādas latviešu valodas maiņas radīja nemazums problēmu, it sevišķi medicīnā. Piemēram, medicīnā ir daudz vārdu ar formantu cchemi un hemi. Formants cchemi ir pamatā vārdiem, kam sakars ar vielu, ko lieto ārstēšanai. Bet formants hemi ir pamatā vārdiem, kuri nozīmē puse. Bet tā kā bija ieplānots medicīnā un citās zinātnēs par pamatvalodu izmantot krievu valodu, tad iebildumi nevienu neinteresēja. Varētu jau domāt, ka valodas attīstās un latviešu valoda nav izņēmums, un šī padomju latviešu valoda ir kādas tur attīstības rezultāts. Ja nebūtu skaidrs, ka veiktās pārmaiņas tikai vājināja latviešu valodas pozīcijas un latviešu tautas identitāti, un veiktās pārmaiņas nebija valodas attīstīšanās un pilnveidošanās, bet padomju varas pārkrievošanas procesa daļa. Arī tagadējās Latvijas valstī noteicēji ir tie paši, kas kropļoja latviešu valodu un pārkrievoja latviešus. Okupācijas laikā ieviestā padomju rakstība mūsu valodu tuvināja krievu valodai un attālināja no latīņu un grieķu valodas. Mūsu valodā jau ir ieviest ap 10 000 krievu valodas atdarinājumu. Un krievu valodas ietekme nav mazinājusies arī formāli neatkarīgā Latvijā. Krievu valodai tuvinājusies līdzskaņa L izruna. Tas kļuvis ļoti ciets. Ja tam blakus ir patskans I, tad arī tas ir kļuvis līdzīgs krievu valodas cietajam I. Latvieši sākuši līdzskaņus č, dž, š un ž runāt ar lūpu apaļojumu, kā krievu valodā. Latviešu gramatikā sāk zust īpatnības, kuru nav krievu valodā. Neriti vokātīva vietā dzirdams nominātīvas, lokātīva vietā parādās citi locījumi kopā ar prievārdiem. Kā krievu valodā atstāstījuma izteiksmes vietā ieviešas īstenības izteiksmes vienkāršā pagātne. Arvien ratāk lieto saliktos laikus, jo krievu valodā to nav. Daudz krievu valodas ietekmju ir sintaksē. Dzirdams daudzskaitlis blakus gadaskaitļiem 1991. līdz 1999. gados, pareizi gadā, nesaskaņotais apzīmētājs tiek pārcelts aiz apzīmējumā vārdu. Par krievu valodas atdarinājumu jāatzīst palīgteikumu novietojums starp nesaskaņoto apzīmētāju un apzīmējumo vārdu. Mainot vārdu kārtu pēc krievu valodas līdzības, ļoti bieži ir sakropļots palīgteikuma sākums. Bieži latviešu valodā dzirdami krievu valodas vārdi tādos gadījumos, kur tie nav vajadzīgi, un var pateikt latviski. Un ļaunākais ir tad, ja ar latviešu valodas vārdiem atdarina krievu valodas vārdus un teiciens. Tad valoda ir it kā latviska, bet patiesībā krievu valodas atdarinājums. Padomju okupācijas laikā latviešus cītīgi mācīja atdarināt krievu valodu. Šāda paklausība un sevis noniecināšana manām joprojām. Un latvieši tagad labprāt pakļaujas nevien krievu valodas ietekmē, bet sāk atdarināt arī angļu valodu un parādās angļu gramatikas atdarinājumi. Tāpat kā feodālisma vācu baronu varas laikā, arī tagad atkal sākti bez vajadzības lietot daudz vācu valodas vārdi. Nav tiesa, ka pēc Latvijas valsts atjaunošanas latviešu valodas kopšana ir lieka. Nav tiesa, ka krievu valodas ietekme ir beigusies. Patiesībā tā turpinās un pat pastiprinās. Maldīgs ir viedoklis, ka mums ir jāpārņem no citām valodām šo valodu teoriju. Mūsu valoda ir atšķirīga. Mūsu valodas kopšana jāsāk ģimenēs un skolās. Jāaudzina lepnums par mūsu valodu, tautu un valsti. Padomju gados to visādi niecināja, un no šādas paklausības mums ir jāatbrīvojas. Latviešu valoda ir ne tikai sazināšanās līdzeklis, bet arī liela un svarīga kultūras vērtība, un tāpēc kopjam un sargājam. Valoda ir vienīgais, kas mums vēl palicis. Vispārējais jau ir atņemts. Iedomāsimies nelielu līdzību. Līdz 1940. Gadam Latvijas karogs bija sarkanbalts sarkans. Okupētajā Latvijā, tas ir Latvijas PSR, ar zili viļņotu līniju, atjaunojot sarkanbalts sarkano, valsts ģerbonu, himnu un citus brīvvalsts atribūtus un simbolus, līdzīgi jārīkojas arī ar latviešu valodu. Jāatjauno pareizi latviska rakstība. Mums ir tiesības izvēlēties, kādu Latviju gribam, kādā vēlamies dzīvot un kādā rakstībā rakstīt. Šī mūsu izvēle arī liecinās, kas esam patiesībā. Vai tikai patriotisku runu teicēji, vai patrioti.
kas valda valodu, valda prātu.